kam jārūpējas par sabiedrības veselību? Nu, veselības ministriem. Nu, pirmām kārtām pašam sev. Tas ir pirmām kārtām. Sabiedrības veselība pirmām kārtām jādomā pašiem. Valstī. Mums pašiem. Jā, es arī piekrītu tam. Nu, domāju, nu, valstī palielam. Tas viss sākas ar izglītību. Pavisam no bērna kājas tas sākas ar izglītību. Un izglītoti cilvēki lielākoties ir ļoti veselīgi, jo viņi saprot visu to nozīmi, cik svarīgi ir nozīme sabiedrības veselība. Pirmkārt, individuālajā veselībā, jo individuālā veselība tad arī veido to kopējo sabiedrības veselību. Tā kā es teiktu tā, primāri tas jādara pašai sabiedrībai. Un kā atbild veselības ministrs? Es domāju, ka vispirms cilvēki pats vajadzētu par sevi rūpēties, jo katram no mums arī ir pienākumi pret sevi. Man jābūt vesels, lai es varu domāt, lai es varu strādāt, lai es varu baudīt dzīvi. Otrs, protams, ir valsts politikā, tad veselības aprūpe, īstenībā ietekme uz cilvēku dzīvību ap 11% pēc pētījumiem. Tātad, ja nav laba veselības aprūpe, tas var ietekmē uz mūsu veselību. Bet galvenais ir jautājums ir pats cilvēks, jā. Ka viņš arī meklē palīdzību, ka viņš meklē, lai uzlabotu savu pašu sajūtu, ka viņš arī dara kaut ko, lai viņam ir labi. Jā. Un jā, vai nu gluži Latvijas valsts vai ministri liek cilvēkiem ēst cukurotas un traknas tortes, kā arī sāļus un taukainus ēdienus un dzert un smēķēt. Un vai nu gluži valsts ir atbildīga, ka pēc tam ir augsts holesterīns, asins spiediens un viss jau agri beidzas ar insultu vai infarktu.